Tā, labvakar visiem, droši vien kāds vēl pievienojās un tiem, kas vēl pievienosies. Mani sauc Inta un es esmu Ubuntu dalībniece. Savu prezentāciju šodien es vēlos sākt ar tādu visam nelielu dzejolī. Gribas, lai baltā pasaulē balti sniegi snieg un pa baltiem lielceļiem balti cilvēki iet. Un lai baltos cilvēkos baltas domas cimst, lai baltās darba dienās balti svētki ir. Šādu ievadu es izvēlējos, jo nu pat sākās ir pirmās advents nedēļa, un tas ir pirmais vēstnesis, ka visam, pavisam drīz jau būs Ziemassvētku un jaunais gads. Es esmu pārliecināta, ka šis laiks ne tikai bērniem, bet katram saistās ar dāvināšanas laiku. Domāju, ka jūs man piekritīsiet, ka dāvināšanas prieks ir visos, gan lielos, gan mazos, gan jaunos, gan vecos. Patīkami ir ar dāvinām iepriecināt vienam otru, un katrs ir izbaudījis šīs brīnišķīgās emocijas. Pirms es sāku prezentāciju, es vēlos jūs informēt, ka šī prezentācija ir paredzēta tikai informācijai, un to nevajadzētu uzskatīt par finanšu konsultāciju. Ne prezentācijas vadītāji, ne es, ne Ubuntu dalībnieki, nav reģistrēti finanšu vai nodokļu konsultanti. Tālāk sniegtā informācija ir paredzēta, lai sniegtu piemērus tam, ko dalībnieki var sagaidīt. Un tātad, vēl viens tāds neliels lūgums. Tie, kas ir pirmo reizi atnākuši uz prezentāciju un vēl nezin neko, kas ir Ubuntu, man būtu ieteikums paņemt kādu lapu, un pildspalvu un pierakstīt jautājumus jau, lai pēc tam varētu uzdot cilvēkam, kas ir uzaicinājis viņu šai kustībā. Un tātad, kas tad ir Ubuntu? Tā ir kustība, kur ar dāvanu palīdzību mēs varam radīt pārpilnību, piepildīt lielākus un mazākus sapņus, izdarīt to, ko vienmēr esam atlikuši uz vēlāku laiku. Šie sapņi var būt ļoti dažādi. No pavisam maziem, nelieliem līdz pārdrošiem, jo katram mums ir savs šis te sapnis. Ubuntu ir dāvināšanas process ar neticamu algoritmu, kas ļauj ikvienam sasniegt labklājību. Un šodien jūs uzzināsiet visu par noslēpumu, kas jau ir mainījis miljoniem cilvēku dzīves visā pasaulē. Esiet tam gatavi. Tad ieklausieties jautājumās, kas tūlīt, ko es jums uzdošu, kādu atbildi jūs uz viņiem sniegtu? Vai jūs ticat sejas un ražu novākšanas principam? Vai jūs ticat, ka ja dosiet, tad saņemsiet pretī? Vai jums patīk dot un svētīt pat tad, ja nepazīstat cilvēku? Vai vēlties būt noteicējis par savu dzīvi? Vai jums patīk palīdzēt cilvēkiem gūt panākumus dzīvē? Vai vēlties būt apzinīgi un pozitīvi noskaņota cilvēku sabiedrībā? Vai jums patīk iepazīties ar jauniem cilvēkiem? Ja uz jautājumiem atbildes jums bija apstiprinošas, tad esmu pārliecināta, ka šī iespēja ir priekš jums. Jo šajā kustībā mēs varam saņemt ne tikai dāvanas, bet ir iespēja sevi pilnveidot, jo šīs kustības ietvaros notiek dažāda veida apmācības. Kustība ir kā vienota kopiena, kur viens otram palīdz, līdz ar to kopā uzlabojam savu un katru labklājību. Un, protams, saņemam daudz pozitīvu emociju, jo dāvanu došana un saņemšana mūsos rada prieku, un pateicību. Visu laiku lietoju vārdu dāvanas un vēl joprojām un uz priekšu jūs to dzirdēsiet. Dod dāvanu, saņem dāvanu. Kādas dāvanas tad tiek izmantotas kustībā Ubuntu? Kustība ir starptautiska, tāpēc vienkāršākā un pēc manām domām jau daudz gadus izplatītākā dāvana ir finansāli. Ja? Tā tad naudas dāvana. Šāda veida dāvanas ir ērtas, jo varam izmantot pēc paša vēlmēm,
Es domāju, ka katram dzīvē ir nācies sastapties ar situāciju, ka saņemam vienādu dāvanu vai ļoti līdzīgu. Man tā ir bijis. Man ir vairākas vienādas grāmatas un ne tikai. Bet saņemot naudas dāvanu, to ir iespējams izmantot tieši tā, kā vēlies tu. Bieži mēs saliekam kopā vairākas naudas dāvanas, jo viens tik lielu dāvanu nevar uzdāvināt, kādu tam mēs vēlamies. Un tieši tā notiek ar šajā kustībā. Vēlos piebilst to, ka finanšu dāvana 100% ir legāla. Un tā tiek jau izmantota gadu desmitiem. Kas mums ir nepieciešams, lai varētu darboties kustībā Ubuntu? Mums ir nepieciešams dators vai viedtālrunis ar internetu pieslēgumu. Un obligāti ir nepieciešams profils Telegramā, jo Telegrams ir kustības galvenais saziņas veids, ne tikai, lai mēs kontaktētos viens ar otru, bet arī šai Telegram čatā notiek apmācības un webināri. Ir izveidot interaktīvu vietne, kas pārvalda šo mūsu kustību dāvinātāju kopienā. Nav uzņēmums, nav iestāde, nav brokers vai tirgotājs. Tā ir kopiena kustība, kurā ir apvienojušies domu biedri. Dāvanu sadala notiek starp visiem dalībniekiem, izmantojot matemātisku algoritmu platformā. Kustībā no sirds uz sirdi ir dāvanu došana 100% bez riska. Tā ir jūsu beznosacījuma dāvana, kuru jūs nosūtat dalībniekam kustībā no visas sirds. Dāvana tiek nosūtīta cilvēkam. Dāvana nāk tieši pie jums, savstarpēji vienojoties jūsu vēlamā veidā no šī konkrētā dāvinātāja. Pie dāvanas nosūtīšanas nav iesaistīta un tā netiek kontrolēta ne no kādas trešās puses. Ubuntu ir vairāk nekā dāvināšanas process vien. Šajā kustībā mēs palīdzam viens otram augt un gūt panākumus, atbalstot un iedrošinot vienam otru un uzlabojot arī mūsu garstāvokli, kas bieži vien ir ļoti nepieciešams. Vienmēr vajag atcerēties, ka dodiet dāvanas no visas sirds, dalieties mīlestībā un cerībā ar laba novēlā lējumiem. Svarīgi ir pieņemt dāvanas ar pateicību, vienmēr pateikties par saņemto dāvanu. Un jums ir arī iespēja kļūt par Ubuntu kustības dalībnieku un iedvesmotāju. Ceļojums uz pārpilnību mums ir šajā ceļojumā 7 līmeņi. Katram no viņiem ir savs līmenī vārds. Divi no tiem līmeņiem mums ir uzkrājošie, tiem, kuriem pamat līmeņos, kas mums sākās ar bronzas līmeni, ir jāuzdāvina 100 USDT, viņam varbūt nav uz to brīdi, nu nevar atļauties no savu ģimenes budžeta šādu summu. Tad ir izveidoti divi līmeņi, kurā mēs varam uzkrāt šo 100 USDT, kā viņš saucās Cooper 1, kur mēs ar 12,50 USDT, vai Cooper 2, kur mums dāvana ir 25 USDT. Un pamata līmeņi mums ir bronza, sudraba, zelta, dimanta, platīna. Vai patiešām nav skaisti šie vārdi? Kā mēs sākam savu ceļojumu? Pirmais solis, lai mēs varētu sākt savu ceļojumu uz pārpilnību, mums ir nepieciešams uzaicinājuma links. Un šo linku mēs varam saņemt no cilvēka, kurš dalījās ar šo informāciju, uzaicināja mūsu šo prezentāciju. Otrais solis ir uzdāvināt šo te dāvanu, jo pievienojoties kustībai, šis otrais solis ir dāvana. Vai nu pamat līmenī 100 USDT, vai veidojam uzkrājumu šo 100 USDT šajos pirmos divos uzkrājumu līmeņos. Trešais solis ir, kas mums nepieciešams, ir
uzaicināt šai kustībā un dalīties ar informāciju līdzīgi domājošiem cilvēkiem, kuri savukārt darīs to pašu. Mums ir nepieciešami vismaz divi, bet, protams, skaits nav ierobežots, un mēs varam dalīties ar neierobežotu skaitu cilvēkiem un uzaicināt šai kustībā, cik mēs vēlamies. Katrā no līmeņiem jūs iziesiet cauri četriem cikliem. Sākot no dāvinātāja, tātad tas bija tas pirmais solis, ko es minēju, tātad uzdāvināt dāvanu. Otrais solis. Mēs esam celtnieks, kad mēs aicinām savus domu biedrus. Trešais cikls mums ir ceļavēža, kad mēs palīdzēsim saviem celtniekiem uzaicināt viņu domu biedru šai kustībā. Un pēdējais mēs esam nonākuši līdz leģendai, kad mēs saņemsim dāvanas. Ceļojot pa šiem līmeņiem, katrā reizē, katrā šai te līmenī mēs saņemsim 8 dāvanas. Izņēmums ir vienīgais uzkrājošais kūpers 2, kur mums būs 4 dāvanas. Savā beidzamajā ceļojumā pa līmeņiem jūs saņemsiet ceļojumā šajā visu laiku nepārtraukt, jūs saņemsiet dāvanas. Un tas atkārtosies atkal un atkal, un šis cikls nebeidzās. Un tātad, kā tad izskatās šādi? Mums izskatās šie te līmeņi, šis algoritms, lai mēs varētu vieglāk izsakot tām cauri. Tātad pirmie divi, kūpers 1 un kūpers 2, kā jau es minēju, ir šie uzkrājošie, lai mēs varētu saņemt šos te 100 USDT. Un tālāk bronzas, kur mēs uzdāvinām 100 USDT, kā jau iepriekš minēju, mēs saņemam 8 tādas pašas dāvanas, un līdz ar to mēs saņemam 800 USDT. Ar to mēs neapstājamies, jo šī kustība, kā minēja, ir kustība nepārtraukta. Nākošā līmenī sudraba mēs dāvinām 400 USDT un tātad saņemam 8 šādas pašas dāvanas, un tas jau ir 3200 USDT. Es domāju, ļoti laba summa sākumā. Ar to mēs arī neapstājamies, mēs ejam tālāk uz zelta līmeni. Šeit mēs uzdāvinām 1600 USDT, bet saņemam mēs šādas 8 dāvanas, un līdz ar to, cik tas jau ir, tie ir 12800. Es domāju, brīnišķīgi šādu ienākumu saņem. Tālāk mēs ejam uz platīna līmeni, kur mēs uzdāvinām 5000, un mēs saņemam 8 šādas brīnišķīgas dāvanas, kas jau mums veido 40000 USDT. Un pēdējais brīnišķīgais dimanta līmenis, kur mēs uzdāvinām 20000 USDT un saņemam 8 šādas dāvanas. Kopējā summa, kā jūs redat, jau ir 160000 USDT. Bet tas jau vēl nav viss. Mēs varam iet atkārtoti, izejot vienu līmeni, mēs varam atgriezties tajā un iet vēlreiz un saņemt vēlreiz šādas dāvanas. Bronzas līmenī, kur mēs uzdāvināsim un būs mums 700. Tāpat mēs varam iet vēlreiz gan sudrabā, mēs varam iet vēlreiz zeltā, tāpat mēs varam iet vēlreiz platīnā, un arī mēs dimantā varam veikt šo te atkārtojošo. Un tā šīs te aplis, viņš iet bezgalīgi. Mēs varam atgriezties un saņemt šīs te dāvanas. Brīnišķīga iespēja. Un vēlos pievērst jūsu uzmanību, ka lietojot dāvanu, vienmēr atcerieties savu dāvinātāju. Jebkura dāvana vienmēr ir pelnījusi pateicību. Uzdāvinot kādam dāvanu, sajūtiet prieku no tā, ka varējāt kādam uzdāvināt. Ka kāds varēja ar šīs dāvanas palīdzību piepildīt savu vēlmi. Dāvanas došanas procesā koncentrējieties uz savām jūtām, emocijām, sajūtām. Tikai šādā veidā dāvinātas dāvanas no sirds
būs noderīga gan jums, gan personai, kurai tā tiks pasniegta. Liels paldies, ka pievienojāties šai Ubuntu prezentācijai. Ja vēlaties uzzināt vairāk par mūsu kopienu, lūdzu sazinieties ar personu, kas jūs uzaicināja, lai iegūtu vairāk informācijas. Tāpat neaizmirstiet pievienoties oficiālajai kopienas grupai un informatīvam kanālam Telegramā, kur tiek publicēti visi jaunumi un atjauninājumi. Kā arī tur vienmēr uzzināsiet jaunu informāciju. Sekojiet tai, nākat paši un aicinat līdz sev domu biedrus. Paldies jums pa uzmanību!